Re! Viss ēters ir te! Līdz svētdienai Ādažu militārajā bāzē notiek Igaunijā izvietotās NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas mācības Bold Dragon. Tajās piedalās Francijas un Lielbritānijas karavīri, un šīs ir NATO kaujas grupas plānveida taktiskās mācības, lai certificētu Francijas bruņoto spēku vienību. Stāstīja Kozins. Francijas karavīri ir daļa no Igaunijā izvietotās NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupas. Viņi Latvijā kopā ar saviem britu kolēģiem piedalās militārajos manevros, kuros tiek pārbaudīta viņu gatavība veikt pilna spektra aizsardzības operācijas. Pulkvežu leitnanta Nikolā Žermēna vienība Baltijas valstīs uzturas jau 10 mēnešus. Pēdējos 10 mēnešus mums ir bijusi iespēja trenēties un pārliecināties par to, ka mums ir pietiekams spēks, lai reaģētu uz jebkādiem draudiem vai agresiju. Vienlaikus mēs priecājamies par iespēju trenēties gan Igaunijas, gan Latvijas laukos. Militārajos treniņos franči izmanto līdz atvesto ekipējumu – bruņu mašīnas, tankus, plašu šaujamieroču klāstu un cita veida militāro tehniku, lai trenētos dienas gaišajā un tumšajā laikā. Iesākumā mums šeit ir raķešu palaižanas sistēma manam kājnieku vadam. Šī iekārta var palaist raķetes vairāk nekā 600 metru augstumā. Tālāk mums ir kaujas bruņu vesti ar balistisku aizsardzību, ko valkā mūsu kājnieki. Leitnanta Boduēna pakļautībā ir 40 karavīri. Pašreizējās mācības ir iespēja viņiem trenēt kaujas iemiņas jaunā vidē. Latvijā mums ir iespēja strādāt kopā ar mūsu sabiedrotajiem, britiem, izmantojot mūsu ekipējumu, piemēram, VBCI kainieku kaujas mašīnas. Turklāt mēs varam trenēties vidē, kas ļoti atšķiras no Francijas. Tas ļauj mums sagatavoties misijām dažādās vidēs, tāpēc tā ir ļoti laba iespēja manam vadam. Militārajos manevros iesaista arī smago militāro tehniku, bruņu mašīnas un tankus. Šī tanka priekšrocības ir ātrums un jaudīgs uguns, jo mums ir 120 mm munīcija. Tātad tā ir liela uguns jauda. Līdz ar to mēs varam daudz kustēties un šaut no liela attāluma. No 21. līdz 23. janvārim Ādažu poligonā plānota šaušanas vingrinājumā ar smagajiem ložmetējiem un kājnieku kaujas mašīnām. Nacionālajie bruņotie spēki aicina iedzīvotājus ar sapratni izturēties pret mācībām un īslaicīgajiem trokšņiem. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.